Re, viss ēters ir te! Minūtes Latvijas valsts ceļi ziņo, ka Liepājas šosejas posmā ap Saldu, kur vēl pirms pusstundas bija sevišķi sarežģīti braukšanas apstākļi, tie ir uzlabojušies, bet nu sliktāk tie ir Ventspils šosejas posmā ap Talsiem. Un jāreiķinās, ka visu dienu Kurzemē snikšana būs stiprākā. Tur arī brāzmains vējš veidosies sniega sanusumu uz ceļiem un puteņu laikā slikta redzamība. Autovadītāji esam ļoti uzmanīgi. Un apskatīsim nokrišņu karti. Tātad Latvijas austrumu daļā stiprākā snikšana ir cauri, lai gan brīdinājums sarkanais tur joprojām ir spēkā, bet dienas gaitā viss stiprāks sniks Kurzemē, bet Latvijas austrumdaļā pēcpusdienā jau nokrišņi mitēsies. Arī vējš turklāt pierims gan Vidzemē, Latgalē, arī Rīgas apkārtnē vakarpusē iestāsies bez vēju. Un gaisa temperatūra šodien no mīnus 1 grādi jūras piekrastē Kurzemē līdz mīnus 5, mīnus 6 grādiem Vidzemē. Un ziemeļaustrumu vēja brāzmas vēl priekšpusdienā Rīgas līča piekrastē Kurzemē sasniegs 20-23 metrus sekundē. Arī Rīgā ik pa laikam visas dienas gaitā sniks, priekšpusdienā vēl brīžiem un tagad rīt stundās arī mazliet putinās, jo saglabāsies brāzmains ziemeļaustrumu vējš, bet uz vakaru tas pierims gaisa temperatūra mīnus 4, mīnus 6 grādi. Un arī rīt un naktī uz trešdienu daudziet īpaši Kurzemes pusē īslaicīgāka, bet stiprāka snikšana joprojām gaidām. Un temperatūra saglabāsies pārsvarā zem nulles, 0, mīnus 7 grādi trešdienas rītā vietām līdz mīnus 8 grādiem, bet pēcpusdienā dažiet piekrastē tā var paaugstināties līdz 0 plus 1 grādam, bet kopumā visu šo nedēļu laiks saglabāsies augsts, sniegots nedēļas otrajā pusē temperatūra tātad pat.